bieži piesaukts veids, kur mēs paņemsim papildu līdzekļus ar ēnu ekonomiku. Un mēs pastāvēmies profesors augsto pētījumu. Nu nav, un nekas nemainās īstenībā. Labi, tur mēs varam par metodoloģiju diskutēt, nu, jo tas ir tā kā uztveres indeks vairāk, un atkal par sajūtām varbūt nevis par. Bet, nu, skaidrs, ka tur metodoloģija apakšā ir. Nu, nav tā, ka vienkārši ar slapju pirkstu gaisā mērīts. Un nu, nav tāda dinamika īsti nekāda. Tad starp 20 un 25% mēs tur paturamies. Tagad man personīgi saka šis, ka varbūt ir kaut kāds nu, lielāks uzrāviens paņemts ar tiem pašiem 750 eiro. Bija tas, ka vidpirms laikam divām nedēļām pateica, ka sāk skatīties par banku kontiem, kuri ir nesakritība ar deklarēto vai, nu, precīzāk sakot, to informāciju, kas ir vidrīcībā. Mēs skatāmies uz arī maziem uzņēmumiem, kuriem, ja apgrozījums pārsniedz 50 tūkstoši eiro garā, būs jānodrošina iespēja maksāt ar karti, kas ir ar daļu no šī likuma projekta. Nu, vai arī tev šķiet, ka ir kaut kāds lielāks uzrāviens sācies, lai kaut ko darītu ar to pelēko zonu? Nu, es domāju, ka ir, jā. Es domāju, ka ir. Es tā gribu cerēt. Nu, bet es arī teiktu, ka tas ēnu ekonomikas uztveres indeks, nu, viņu nevar skatīties kā uz absolūto, varbūt, patiesību. Ja? Viņš kaut ko parāda, bet, nu, ir jau arī citi, varbūt, indikātori, nu, tā, kur daži neusticās tiem, daži neusticās šiem, bet, nu, ja mēs tur skatāmies vidu aprēķinātās nodokļu plaisas, tad tur, man liekas, tas uzlabojums ir tomēr, nu, tā kā nav tā, ka viss būtu galīgi slikti. Bet, protams, arī, nu, jāskatās, nu, cik mēs vispār varam, nu, teiksim, no tās kontroles iegūt, ja, nu, ja skatās uz tiem banku, teiksim, iemaksām bankomātos. Man liekas, es iepriekš skatījos, ka mūsu bankā 23. Gadā iemaksas bankomātos vispār veica, man liekas, tikai puse iedzīvotāji, vispār kaut vienu reizi. Un tādi, kas to dara regulāri, katru mēnesi bija 5%. Nu, teiksim, jo par, ja tu veic 5 katru mēnesi, tad varētu domāt, ka nu, tev ir iespējams jā, kaut kāda tur, papildus alga aploksnītē, un tad tu viņu kaut kādā veidā iemaksā. Tā kā, bet tādu ir ļoti, ļoti maz. Pārsvarā tie, kas veic šīs iemaksas, jā, nu, lielā mērā, tur lielākās iemaksas veic pensionāri, un šīs iemaksas ir vienu reizi gadā, nu, droši vien uz dzimšanas dienu. Nu, tā kā. Jā, jā. un īstenībā, nu, tie, kas darbojas šajā ēnu ekonomikā, viņi jau tajās bankās nelien. Nu, ko viņiem tur darīt? Ja? Viņi tik, cik varbūt vajag kaut ko, viņi tur varbūt ieskaita, bet principā jau nu, diezgan skaidrs, ka, ja tu esi bankai redzams, tad nu, tu agri vai vēlu vari būt redzams arī vidam. Tāpēc nu, droši vien cilvēki mēģina visādi izvairīties. Un, un, nu, bet jo vairāk mēs viņus mēģināsim ķert kaut kādā veidā, nu, teiksim, to dzīvi padarīt ar vien nērtāku un nērtāku, jo droši vien mazāk vēlme būs piedalīties šajā un ekonomikā. No otras puses, man liekas, kas ir, nu, ja tāds galvenā kaķis un pele gan jau jebkurā gadījumā visu nu, laiku jā, būs. Bet galvenā lieta, man liekas, ir tā padarīt to nodokļu maksāšanu elementāru. Nu, tā, ka lai tev būtu vieglāk nomaksāt to nodokli, nevis un gulēt mierīgi naktī, nevis viņu nemaksāt, ja, un satraukties varbūt par to, kad tev zvanīs. Jo nu, ja tev ir, es nezinu, jātērē nenormāli ilgs laiks, lai vispār saprastu, ja, kas tev ir jāmaksā, kāpēc tev ir jāmaksā, nu, tā ir, nu, tas ir vēl viens šķērslis, lai mēs būtu tādā situācijā, ka visi tomēr izvēlas maksāt šos nodokļus. Tā kā tā vienkāršošana, nu, tās tie nav nekādi joki, tas ir ļoti svarīgi. Cik čakarīgi ir Latvijas nodokļu sistēma? Nezinu, jo es varbūt, nu, man liekas, ka to vislabāk var just katrs lietotājs, un ja viņš sevišķi, ja viņš ir salīdzinājis, nu, teiksim, ar kaut kādu citu. Man nekad biznesa tur šeit un tur nav bijis, ja, tāpēc es nevaru īsti pateikt, cik liels čakars tas ir katrā nozarē būtu. Bet, nu, man liekas, ka Vits dara lielu jau darbu šobrīd konsultējot. Nu, piezvinot, nu, tomēr parasti tev mēģina ļoti skaidri izskaidrot. Nu, gadās, kad nevar, bet nu, tomēr tā skaidrošanas funkcija viņiem ir arvien, man liekas, attīstītāka. Tā kā, nu, mēs cenšamies uzlabot to situāciju, bet arī, piemēram,
nu, tā nodokļu sistēmas tā skaidrība, nu, arī teiksim, šīs izmaiņas, kuras tagad mēs varbūt būs, varbūt nebūs. Nu, mēs iepriekš izmainījām uz to neapliekamo minimumu, diferencēto neapliekamo minimumu. Nu, bija tiešām lielas problēmas grāmatvežiem, bet viņi jau šobrīd to ir iemācījušies. Viņi ir pieraduši aprēķināt. Ne, pierod pie visa. Jā, pie viskaut kā, jā. Man jāsaka, ka kaut kādā brīdī, es atceros sākumā, un, nu, tu esi... Esmu ekonomu žurnāls, viņš tikai rēķināt, proti, vispār es vienkārši atmetu roku. Ai, bet tev nemaz neapliekamais minimums nav jārēķina, jo to ieeja EDS-ā divreiz gadā un paskaties. Jā, bet tev, tāpēc, bet tas tev interesē saprast. Tur, nu, varbūt, tā lieta, jā, tas nu, strādā. Interesē saprast, tas, ne, tas nebūs. Jā, ja tev pašam jārēķina, es domāju, tas ir tiešām ārprāts. Bet ja tev jau iedot priekšā, nu, tad varbūt arī nemaz tik traki nav, un varbūt, ka mums, nu, varbūt, ka mums nav viņš šobrīd tā aktuālākā lieta, ko atkal raustīt un grozīt. Un galvenā lieta noteikti būtu, ja mēs kaut ko raustām, mainām, tad tas ir jādara pēc iespējas ātri, lai nav tā situācija, kas tik ļoti bieži mums ir, ka 31. Decembrī mēs vēl īsti nezinām, kas tajā 1. Janvārī būs, ja? Jo kaut kas mainīsies, bet kas mēs nezinām. Un tā, nu, tā nav normāla situācija, tā nav šī uzņēmējdarbības vide paredzamā un skaidrā, kas ir īstenībā konkurētspējas galvenais aspekts. Ja? Skaidra, paredzama uzņēmējdarbības vide, maza birokrātija, nu, tās ir tās nu, labs kvalitatīvs darba spēks, izglītots, vesels un tā tālāk. Tās ir tās galvenās lietas, kas nodrošina valsts konkurētspēju. Darba spēka nodokļi jā, bet nu, šajā gadījumā, man liekas, netik daudz. Piemēram, kas situācija, kur, nu, droši vien aksiomiski jau, nu, ēna ekonomika nekad nebūs nulu un nevienā vietā, bet, nu, es, kā tu nosaukt, optimāls līmenis šķiet traki, bet, nu, ja mēs pieņemam, nu, ka kaut vai tā ir piekdaļa pret iekšzemes koproduktu un skaidrs, ka tas pamatā jau tiec uz nodokļu ieņēmumiem, jo tur kaut kur jau tā nauda grozās tāpat un kaut kādi preces un pakalpojumi tiek pirkt un viss pārējais, bet, nu, cik daudz un cik lielā mērā tur tas potenciālais resurss ir, lai to naudiņu paņemtu tādu, nu, kaut vai, nezinu, ļoti plašu triepienu sajūtu līmenī. Man tiešām grūti tā novērtēt, jo tur piesaukt jau ir dažādi tie lielumi, bet, nu, es godīgi sakot, tiešām nezinu. Nu, man liekas, ka mēs, nu, ja tā ir ceturtā daļa, nu, es domāju, ka ceturtā daļa tā īstenībā šobrīd nav no IKP. Es domāju, ka tas ir varbūt pārspīlēts. Bet, nu, skaidrs, ka tā patās, nu, tā ir ļoti nozīmīga daļa no ekonomikas, un ja mēs skatāmies uz mūsu budžeta ieņēmumiem pret IKP, ja, nu, viņi ir salīdzinoši ar citām valstīm mazi, un tas ir tieši šis ēnu ekonomikas stāsts. Un mums mēs gribam nodrošināt pakalpojumus saviem iedzīvotājiem, mēs gribam kvalitatīvu izglītības sistēmu, kvalitatīvu veselības sistēmu, mēs gribam aizsardzību un vēlamies ieguldīt aizsardzībā. Un tas viss prasa, ka šis nodokļu ieņēmumi pret IKP, nu tas procents aug. Un mēs viņu nevaram, protams, kāpināt vienkārši kāpinot likmes. Ja? Mums ir kaut kādā citādā veidā arī tas šie līdzekļi tomēr jāiegūst, tāpēc tā ēnu ekonomikas apkarošana nu, jādara, ko var. Un tad skaidrs, ka ja tas ir krīzes brīdī, nu, tad iespējams, ka krīzes brīdī ēnu ekonomika var vēl palielināties, tāpēc, ka visiem grūti, nu, tad tu mēģini kaut veidus kā atrast, kā izvairīties. Man liekas, tā galvenā lieta droši vien ir ēnu ekonomikas ziņā, ir, ka cilvēki, nu, teiksim, ka jau no bērna kājas tiek mācīts, kas ir valsts maciņš, ka valsts maciņā, ja tu gribi kaut ko saņemt, jā, ka tas ir arī tavs maciņš, ja tu gribi kaut ko saņemt no tā, un tu visu laiku arī saņem kaut ko no šī valsts maciņa, tad tev ir arī viņā kaut kas jāiemaksā. Protams, tur būtu otrā pusē labi, ja visi šie tēriņi būtu jēdzīgi, efektīvi izlietot un tā tālāk, jo tas arī, nu, ir ļoti, ļoti no svara, nu, tai morālai, kopējai nodokļu maksāšanas morālai, bet arī tā kopējā attieksme, man liekas, ka ja bērns redz, ka, nu, viņam tur tētis maksā par bruģi likšanu kešā, un tas viss ir normāli, un tā tas dzīvē notiek. Nu, tad tu tā kā to iemācies,
un dari tālāk un vajadzētu un vismaz atskaņo, un atskaņo tālāk, jā, un vajadzētu vismaz varbūt būt tā, ka tā izglītības sistēma kaut kādā mērā mēģina ar to cīnīties un stāstot, kas ir valsts budžets, kāpēc tas ir svarīgi, ko tas tev dod un kā tas, nu jā, kāpēc tas ir, ja mēs gribam būt tā labklājības valsts, kas, man liekas, nu ir tas tomēr mērķis, ja mēs gribam, lai mēs esam daļa no Rietumu Eiropas, nu tur nekas cits nebūs, kā mums būs jāmaksā tie nodokļi.